Arī Rīgā ar katru Latvijas izlases spēli skatītāju pulks kļuva arvien kuplāks. Šodien spēlē pret lietuviešiem fānu bija rekorda daudz. Un rekorda daudz arī prieka, līksmības, lepnuma un aizkustinājuma. Turpina Aleksandra Straume. Esplanādē pie Raiņa Latvijas basketbola izlases atbalstītāji tiešām netrūka. Visi kā viens priecīgi par mūsu basketbolistu veikumu pasaules kausā. Ļoti liels gandarījums un lepnums par mūsu komandu, par to, ka viņi nes pasaulē mūsu vārdu un ir ļoti tālu tikuši. Vairākas reizes parakstījuši vēsturi. Latvija mūsu zeme fantastiska spēle, nevarēja vispār, mūsu aizsardzība perfekta. Mēs bijām nākuši ar domām, ka būs jāsvīs četri periodi, bet beigās bija tikai divi ar pusi periodi, un pēc tam bija 15 minūtes pilnīgs līksmes. Līksmes spēles beigām bija manām. Un tas, ka turnīrs mums ir negaidīt izdevies, apstiprina arī izlases fani, kuri tikko atgriezušies no Džakartas. Kādas sajūtas jums ir? Lielisks. Atbraucot no Džakartas atpakaļ, mēs nezaudējām cerību nevienu mirkli. Un šis izlases panākums ir apbrīnojams. Nu, ja godīgi, mēs bijām Džakartā. Nu, es domāju, paši spēlētāji iespējams ticēja. Bet mēs viņiem devām tādu garu, nu tiešām, tur zosenīte, nu tā zosenīte, tur tiešām visu laiku cirkulē. Sestā spēlētāja loma bija ļoti izteikta Džakartā. Mūsu zeme Latvija! Kārtējo reizi apstiprinās, ka sports vieno pilnīgi visus. O, es esmu laimīgā! Tas ir vienkārši! Tāda sajūsa! Mūsu zeme Latvija! Mūsu puiši ir vienkārši! Es viņus vienkārši dievinu, kā viņi spēlē. Latvija! Uzvara! Latvija! Uzvara! Latvija! Paši mūsu zeme! Latvija! Paldies mūsu basketbola izlases spēlētājiem par emocijām, ko sagādāja. Mūsu zeme – Latvija. Aleksandrs Traume, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.